Created by Artworks. Ja tev ir tas raksturs, ja tev ir mērķis, tad viņu var sasniegt. Reizes, kad tu arī varbūt zaudē. Cik es varēju, tik es izdarīju. Meistarību es nepazaudēšu nekad. Kad uz brīžos iedomājos, varbūt pietiek. Varbūt pietiek. Cik es to vēl gribēju? Motokross, iespējams, ir grūtākais sporta veids pasaulē. Jau gadsimtu cilvēki trenē savas prasmes spēkrata vadīšanā. Taču līdz izcilībai vēl ir tāls ceļš ejams. Un veiksme var mainīties ik uz līkumu. Reizē ar grūtībām, rodas draudzība, kopīgas atmiņas un piedzīvojumi. Par uzvarētāju nepiedzimst. Šo statusu var nopelnīt tikai ar neatlaidību un smagu darbu. Celsvets! Leons Kozlovskis divos vārdos. Leons ir cilvēks ar diagnozi, kā es uzskatu. Viens no labākajiem motokrosistiem Latvijā. Viņš spēja motivēt jebkuru mani noteikti tai skaitā, tikai dēļ viņa arī šodien es esmu treniņā. Liels cīnītājs, pietiekoši nekaunīgs arī, kas, protams, motokrosistam tādam ir jābūt. Un nekad nav padevies, ja nekādām grūtībām, bet tik daudzām traumām arī kāds viņam ir bijis. Viņš vēl šobrīd ir trasē un brauc tā, kā būtu jauns puika, ja, par to viņa priekšā jāņem cepu. Motokrosis ir man dzīve, Es teiktu, jā, varbūt ne no maniem 13 gadiem, kad es sāku braukt, bet es domāju, no 15 gadiem, kad es sāku saprast, kad es varu pabraukt jau kaut cik, un tu sāc dzīvot tajā iekšā visā un seko līdz visām lietām, kas notiek ap motokrosu. Man tas patīk, man tā dinamika patīk, tas sporta veids ir tik adrenalīna pilns. Man iemet iekšā tajā gaļmašīnā, kad man bija 23 gadi, un teica, davai, lai un sāc parādi. Ko īsti sāku parādīt, nevarējām saprast. Tad pēc tam jau sākās trauma laiks, kad tu satrakojies, kad tu sāc varbūt pārvērtēt savus spējus, jo no tevi paprasa varbūt pa daudz, un tu nespēji salikt galvu kopā, jo viss skatās, tev tagad tehnika ir labākā, tagad pierādi sevi. Tomēr tas jau nav tik viegli, ne jau mocis tevi nes, bet tu moci mēģini vadīt. Leons bija tāds dzinuls man galvenajam sportistam, kuru es biju noskatījis, kas bija Raivo Freibergs. Un saprastams, lai būtu kaut kāda izaugsme šim Raivo, vajadzēja sparinga partners vai konkurents un tūmā sev. Un paziņas man ieteica, kad ir tāds puisis, kas ir skarbu savu bērnību dzīvojis un ir pietiekoši talantīgs un cīnītājs un tā tālāk. Un bija iespējas nopirkt ārzemēs motociklus vairākus un šim pašam Raivo bija no sākuma tad Yamaha, kur jau bija pabraukt, nopirku Hondas jaunas, iedevu šo jau pusbraukto Yamahu Leonam un Raivo jaunu motociklu. Un pie sevis nodomāju, kurš kā sev parādīs, acīm redzot, tad tā arī turpināsies kaut kāds stāsts visā šajā. Nu, un tā izkristalizējās sastāvs bija Leons un bija Jānis Kļaviņš. Viņiem bija viņu izvēlēti mehāniķi,
Un mans dēls, kuram tajā laikā bija 11 gadi, un dziļā zemapziņā, protams, es visu to kaut kā redzēju tādā veidā, kad gribēju savu dēlu audzināt par sportistu, par motosportistu, un ar šiem paraugiem, ar piemēru Leonu un Jāņu izskatā, tā arī tas notikās un turpinājās, un galu galā 20 gadus es pavadīju šīm sporta veidā. Kā mēs reklamējam to sporta veidu, jā. Nu, kas ir motokross? Motokross tas ir loģiski ļoti bīstams sporta veids. Lai arī neiedomājās šie te mammas un tēti, kad tas nu ir tik bīstams. Nav jādomā, ka šis sports ir tik mežonisks un ka tikai tagad savu bērnu laidīšu iekšā tajā gaļmašīnā un viņš būs tikai sasis zilumains un tikai tā viņš arī brauks. Tā tas gluži nav, un, kā teikt, neviens jau mums īpaši to nespiež darīt. Mēs jau paši to izvēlamies, un ja ir tā saucamā tā gribēšana un varēšana un ir raksturs, tad to arī dažreiz caur sāpēmēji, bet es gribu teikt, ka tas nav tik briesmīgi, kā tas varbūt dažreiz izskatās, un tiek tā kā pasniegts, tā kad nebaidaties un droši laižat bērnus šajā sporta veidā, viss sākās no, jau, kad viņi ir maziņi, ir baigais kaits to darīt, un ja tas sanāk, tad ir super, caur sāpēm mēs arī to darām, bet, tā teicu, neviens mums nespiež, tad dažreiz ir jā, man ir kaut kāds cits lietas, ko es varētu salīdzināt, kad, nu, es nezinu, vai es varētu nosēdēt, kā pieņemsim sīvies, dažreiz sēž ar diviem bērniem diezgan ilgu laiku mājās un audzina viņus un tur domā pa visām lietām un tas un kas un kā. Es domāju, ka es varbūt to nevarētu izdarīt, jo, nu, tas ir arī varoņdarbs tur sēdēt un audzināt tos bērnus un mēs to paši izvēlamies, nu, un to arī daram, tāpēc tas nav tik briesmīgi. Es neslavēju ne sevi, ne tos, kas brauca moci, bet es vienkārši saku, pamēģiniet, jo es uzspēlēju visu kaut ko, ikā brīķiem futbolu un visādas lietas, un arī neslikti sanāk un viss kārtībā, bet šis sporta veids ir tas, tāpēc es arī varbūt turos tik ilgi, kad foršs viņš ir visu laiku dinamisks un visādas vietas jaunas trases un viss tā tā. Tie visi manā kaut kā tā saucamā dzīvība, kaut kā tausi, kaut kas ir kaut kur ir loģiski liela daļa ir aizvest kaut kur citur, jo nu, visu te nevar ietilpināt, kaut kas ir, tas ir lielais kaut kas ir. Es saku, pie maniem ir kā komandai stiprākai. Tu man superkaus kaut kur uztaisīja 16. oktobrī, kad bija 16 gadām, tas pēdējais arī bija. Un šitajā te olēnē vairāk arī nav bijušas, tāpēc viņa atdažos viņa stāvētāts un Rīgā, kur viņš bija izlikts. Tad es teicu, lai mani atpēc atdod. Un Leons dzīvoja tajā pašā ielā, tikai ielas galā. Viņš vienmēr brauca ar moci, un man mamma vienmēr teica, nē, ārā, neliec, kā kaut tas debīlītis brauc. Un viņš par to ielu, tad tos močus sakam izgāzēja vai ko. Es jau, kad tik dzirdēju, ka viņš pielaida aiziet ārā, skatījos no tā laika jau. Es biju maziņš, tas bija kaut kādi 5 gadi, tas bija kaut kādi 90. gadi. Motokurs ir tāds, ka tie jaunieši viņu, pat mans dēls vairs nebrauc uz motokurs, tikai tāpēc, ka viņš jau rezultātus skatās online. Tāpēc? Mūsu laikā bija aizbraucis motokurs, lai zinātu, kas notiek Gaujas kausā. Tagad viņš var nebraukt. Viņš apskatās, ir rekur, kā viņš brauc. Braček arī man, viņš ir slinks palicis. Viņš nebrauc motokurs, viņš skatās tajā video un es saku, tas ir slimi. Nu, taču neredzi, kā tas dzīvē izskatās. Un tas bišķiņ arī kaitina, ka mēs dzīvojam tādā jau tagad tajā pasaulē, kad pat var vispār nekur no mājas neiet ārā, tu pilnīgi viss uzzini. Kādreiz tev bija jākustās, tev bija jāiedz motokurs, tev bija jābrauc uz šosejas gonkām, uz kaut kādu autokrosu. Tagad, kas tev ieslēdz internetu, tu pat tiešraidi var skatīties, tev nav jāiet. It kā jau forši, tā ir reklāma televīzijām un viss tā tālāk, bet tā degradē bišķi mūsu to vidi. Un nezinu, varbūt tas ir ārzemēs, jau sen tas ir bijis tas internets, bet ārzemēs tie cilvēki kaut kā liekas, ka nāk un skatās. Tagad Polijā es arī biju,
daudz cilvēku skatītāji, daudz. Salīdzinoši polīs tāds kauss un vonka normāli, tur bija stipri dalībnieki sabraukuši. Kā nekā balfa un ciru un viss. Tiešām daudz cilvēki un visiem patīk un viss pie mums. Apē, jā. Bet atbrauc tagad uz ķegu, kur vispār nebūs. Tāpēc, kad ķegums ir pirmkārt vieta, kur notiek pasaules čempionāts, visiem skaidrs, ka viņi dosies uz turienu. No tādas Latvijas kausas vai Latvijas čempionāts. Viņi arī saprot, ka pēc trīs nedēļām var aiziet un redzēt to odziņu. Bet parastie čempionāti jau arī viņi ir diezgan interesanti kaut kādos brīžos. Var jau apstīties aizpatē, kaut arī bija cilvēki. Bija jau cilvēki aizpatē, otrā dienā arī bija cilvēki un tā. Bet ir kaut kādas vietas, kur tas motokros vienkārši nav, tie cilvēki netiek un neaiziet. Tāpēc, kad var internetā apstīties un viņam maksāt, kad viņam mīies maksus, ēst, paēst un visu to darīt, viņš var pastīties. Es zinu, pats 20 000, 30 000 mēs esam braukuši Valmierā. Es to esmu visu izbaudījis, ka es braucu ķegumā pa tuneli, ka tu nevar izbraukt. Jā, tas viss bijis, bet žēl varbūt ir tie jaunieši, kas tagad brauc un dažreiz tur ir 200 vai 300, 400 skatītāji. Viņš tur brauc, principā, savam pātrim un mehānikam. Ildis no kādiem zikāt ir diplomatei, kaut kāds viņas kārā pat nemet, lai viņas stāv kādās kaudzēt. Rekur, atceries? Šitā mēs esam Holandē, Holundu pirkām 500, tu atceries? Jā, jā, jā. Rekur, tur ir manīm, tu esi 100%. Mēs arī braucām ar ITS. Rekur, Anglijā, kur arī mēs esam kaut kādā... Tas bija Foxlandē. Šitādas kaut kādas no vecajām laikiem palikušas. Man ir čežeta laika vecās bildes. Šitien arī tur manī nezbīst. Jā, jā. Šitien jaunam, kāpēc es mēs braucām 96-97 gads. Tas jau neiet runa par manīm, tas iet runa par tehniku, tas iet runa par citiem trasē. Tas ir runa par visām lietām, kas tev jāsaliek tajā galvā, lai tu varētu nobraukt līdz galam. Tas jau nav tā, ka tu liekas, ka nu, tagad Leons Kozlovskis piebrauc pie starta, un tad jau... Tas jau visiem tā liekas, bet tas ir jāizdara, tas ir nenormāli daudz sakritības. Man vēl jātrāp špūrē pareizā ir. Bet es koncentrējos vienmēr tam darbam 100%, kaut arī kāds varētu brīnīties un teikt, ko tu tev tur darīt, tu jau zināms visiem. Zin kā, Polijā, jā, tur vecīti, tur viņi nāk un viņi fanoni vēl joprojām un pienāk tie džeki, kas tajā 40 gadnieki, kas tajā 40 gadniekos iegābuši. Un viņš saka, tu atkal atbraucis esi, un viņiem uzreiz pilnīgi tā gonka ir savādāk, viņš saka, mēs gribētu, ka tu katru gonku brauc, un viņi pat ir gatavi, saprot, iet un sarunāt kaut kādu klubu, un viņš man piedāvā tos 12 vai 14 tūkstoši eiro, mēs tev maksājam sezonā, plus vēl bonus, brauc. Tu zikā tāds, domā, tas bija forši īstenībā, nu tu atkal esi tādā, tajā pašā, kur tu esi bijis, tu jau slēgi turies. Jā, tu esi novērtēts, bet... Tāpēc jau kaut kas ir jāpaveic, nu, jo neviens nezin, cik es skrējis, cik es lauzis savus kaulus un cik es esmu darījis. Un, pieņemsim, pēc tam atbraucu uz treniņu kāds un zin kā, kad es paprasu varbūt visdārgāk pa visiem par to treniņu, tad viņa klikšana atsaku. Nu, daudz, ko es izdarīšu, vai es iemācītu vai neiemācītu, nu, tas jau tā informācija. Kā es vienmēr teicu, ka Pauli un es, nu, Gants trenēju. Ne jau Gants ir augstākās, tur izglītība šausmīgi daudz un viss kaut kas, un tagad tikai tagad izglītība un tas, ko tu ir. Tā ir tā dzīves pieredze, dzīves skola, ko sportists uzklausa no tā cilvēka, kas viņam dod padomu un pats izloba to informāciju un pats mājās mēģina izdomāt vēl kā viņam labāk. Nevis tikai skatās uz tevīm un taida, ka tu iebērsi viņam mutē un viņš tādā gāzīs par priekšu. Pirmā vieta Open F klasē, man kaut kāds jādod. Es iedzinu, kur mēs... Nu, labi, pretsvars čeģa bija visiem, kur atrodas arī. Ar čeģitāju mēs sākām braukt ārprāts. Es atceros forma. Bikses ādinieci, kā es tev vakar teicu, 29 grādu ārā. Uzvāk ādas bikses, kāds funkcijas, es nezinu, tā kā atceries, tā kā muskatīros trijos tādām platām, tādām platiem dzīvēļiem, tādām sakinām svītrā, tikai bālām ādinieci. Zāvaks uzvāk tas gumijas izrīt, kaut kāds. Un vēl vējok pa virsu, es nezinu, kāpēc jāvāk bija, nu, kas maņēri neskaitījās, un tad, zini, tad briesmoņi iznāk pie starta 88. Nu, ir jau daudz tie notikumi, bet viens no tiem ir viena enduro krosu braucām kopā, un tur ļoti līdzīgi mēs esam. Ja trasē viņš ir ātrāks par manīm, tad enduro mēs ļoti līdzīgi esam. Un bija tā, kur enduro bija tāds etapa beigas, un tur ir pauze, kad jāgaida nākamais starts. Viņa mocim bija noticis kaut kas salausts vai kā, un slīdnes laikam ķēdzi. Un
Leons nekad nepadodās, viņš vienmēr meklē risinājumus, kā to sataisīt. Es palīdzēju viņam viņu sataisīt un kopā mēs nofinišējām. Viņš gan bija 3 sekundes ātrāks, bet nu, tomēr ātrāks. Leons ir noteikti pārāks par mums daudziem jaunajiem. Kad viņš sacenšās ar jaunajiem motokrosistiem, pat daudz pat nevar tikt viņam līdzi, jo viņam ir tas līmenis nu, diezgan augsts priekš viņa vecuma. Tas ir ļoti labi. Leons ir tas, kuru nevar nosaukt par kaut kādu milzīgu talantu. Viņš to, ko ir sasniedzis ar sūru darbu. Es jau 46 gados braucu un es braucu pa priekšu. Un mēs jau to zinām. Nu, es aizbraucu Spolīt, es aizbraucu Zigauniju, Lietuvu, Latviju. Nu, šeit tajos platumgrādos nav jau Krievija arī. Nu, nav neviens, kas man var apdzīt tajos gados. Nu, es esmu stiprākais šeit. Tīraus laikus, kad sauc, kad viņus jālec bija lecienta, mani sauc ārā, lai es pirmais lecu viņus. Un es viņus lecu un kritu un cēlos un galvu dauzīju. Un tas bija laiks. Un tāpēc varbūt arī es joprojām braucu, kad tas bija tas laiks, kad es vēl riskēju. Tagad es vairs tik traki neriskēju, bet tāpatās, nu, kā es to teicu. Nu, ir kaut kādas lietas, kur mēs noriskējam. Kāds kļūdus, ko es esmu analizējis, piemēram, tur 16. Gadā, kad es slimnīcā nogulēju 2 nedēļas, ja nevajadzēja man riskēt toreiz pēdējā aplī. Bet tas jau bija atkal open class, kurā es braucu un nesiestu pa 4. Un saprotu, ka varbūt 3. Nu, kāda jēga vairs būt 3. Nu, tas sev es pierādīs. Un tu pēc tam tu analizē to, bet es noriskēšu pūrē ar viens ritenis vienā, otrs otrā un pēdējais aplis un bišķiņ pieguris bija un tu redzi to 3. Priekšā jaunieti. Un kritiens un ribas slaustas un plaušās tur viss pēc kārtas un sasitumu un tas ir tas risks, kas varbūt tagad īsti netiesās, bet tāpatās motokrass ir bīstams sporta veids un mēs nevaram zināt, kas šeit atbraucot notiek un kur nenotiek. Loģiskais treniņš varbūt brauc ar 60, 70, 80%, bet nu, šeit var saslīdēt, tu var nemanīt kādu akmeni, tev var izsist krustām šķērsām un gar zemi un viss un plecs kāja roka. Tāpēc saka, tā līnija tik tieva un tu visu laiku uz tādas robežas, ko neviens īstenībā nesaprot to, tikai tie, kas varbūt ar to nodarbojās. Un lēnāks, ātrāks braucējs, to mēs varam tur atkal skatīties, bet tam pašam lēnējam arī var gadīties. Tāpēc sporta vietas ir tik dinamisks, atraktīvs un foršs, tāpēc mēs arī ar to nodarbojamies un joprojām mēs nodarbojamies. Tāpēc katra trasa kaut kas jauns, virziens jauns. Šodien savādāk, rītdien varbūt savādāk. Viss ekstremitātes viņam ir lausts, viss rības viņam ir lausts, smadzenes atricinājumi ir neskaitām bijuši. Man asars biras nevarēja parunāt, kad es aizgāju pie viņu uz slimnīcu, kad viņam bija uzlikts aparāts vai sistēma vai kā to sauc, bet 4 caurumi ieurpti viņam bija galvā, lai neslīd ārā stieņi, kas notur mugurkaulas skriemeļas izstiepts un un tādas visādas ārprātas es esmu saskatījies un no malas to redzējis un piedzīvojis. Var apbrīnot viņu, kad viņš to kaut kā tā kā pīlē ūdens, paiet laiks, sadzīst un viņš atkal kāpj uz tā motociklu un atkal brauc. Es man Ralfa motociklu, Ralfa sāk braukt. Viens sezonu nobrauc. Braukšām, ka vēl viens jauns ir. Zinu, tāds lai man ir, es nezinu, kaut kad es dabūju kaut kāds tur. Projektiņas uztaisīja visādas un iekūpa. Visi man tie moči ir. Neesmu neko es pat... Neesmu neko mums nevienam atdevis, viņa man stāv pie manīm. Un es esmu uz piecinieks. Atbrauc cilvēku pamācīties. Tas es 5 sīkajiem. 125 ir kur. 250, kavasaks, kvadrīts. Tāds tāds lietas ir, kas ir. Es laikos ieguvis. Kvadrīts bija sākumā Bruno, tur vizinājās. Tad jau Bruno brauc moci, tad kvadrīts ir atbrauc sīkajiem. 5-6 gadi, ko viņam viņš negrib moci vēl braukt, viņam kvadrīt iedod, viņš vizinās. Tēpo. Patās. Nu, kā es jau teicu, tas ir viņa laiks, es līdz man tādu moci 5-8 gados, mums ir labākā gadījumā tu skrēja tačku un domāju, ka forši. Nu, tagad viņiem Bruno Formas, man ir 4, jāpieņemsim. Viņam tāda krāsa, nu, viņš tur izdomājas, ka viņam tā vajag. Nu, laikam vienu vai divas ir uzvilcis, divas stāvēl jauns. Es tā kā barāns aizbrauc un paņem, nu, ja dēliņiem vajag. Aizbrauc Ričuku paminās vai aiziet paskriet un velo trenažieris viens ir mājās, viens šitam uz vietas. Kā... Nu, visi pakārtos, lai darīt varētu visu. Nu, nav tur tā, kad kaut kas baigi. Ja aizdomā, ka nebija, tāpēc, ka nevarēja. Visu var atrod. Visu, ko esi darbi. Tā motivācija no tādēļ arī rodās. Tevis visu laiku tāds foršā sajūtā, ka tu vari to darīt. Nu, ja tu vienkārši
visu laiku Coca-Cola dzersi, nu, to var kaut kādā iedzert, ne jau tā, ka nevar, bet nu, tu nevarēsi, tu būs sagurs vienā brīdī un viss. Nu, tev jāatjaunojās, tev ir jāiziet noskriet, tev pēc sasnacībām ir jāatminās ar riteni, ir kaut kādas lietas, tev ir jāpasteipās, bet steipīšanās tā ir man liela problēma vienmēr bijusi, man nepatīk nenormāli tie vingrinājumi un dažreiz tāds tizlums ir viņos. Tas ir skaidrs, un man draugs Arnis Kalniņš vienmēr par to ņirdz, ka tu tikai pastaipies, tā steipīšanās ir tāda, bet ir daudz jādara, lai tu būtu elastīgs, lai tu būtu viss, un ir sevišķi manos gados. Bet nu, kaut kā es to kompensēju, nezinu, savādāk varbūt. Rīta ceļās un sāk trenēties un vakarā trenējās, un tā ir šo baldienu. Un es viņam piezvanu un jautāju, ko tu dari, viņš saka, pagaidi, sazvanamies vēlāk, es esmu treniņā. Un tā ir viena alga, vai tie ir Ziemassvētki vai dzimšanas diena. Vai... Tā es jums saku. Iespējams, jā. Piekritīšu. Vajadzētu būt tik lielam pedantam arī mājās. Bet... Laikam... Nevar saprast tā vai to. Tā tas viss dar, bet vien jau gan jau. Nu, viss ir kā nevar būt. Pedantisks, bet... Bet nu... Viņu es... Uzskatu tādā kondīcijā, laikam, mots, lai viņš ir, un laikam, tas ir tas, ar ko es jūs to baudu, ko es noķeru to kaifu, jā, un tad neiet runa to, ka tas nav mājās izdarāms, bet es centīšos, man centīšos arī mājās būt tāds, varbūt kaut kāds. Esam atbraukuši pie ātrākajām pasaulē lidmašīnām. Saistība man ar viņām? Pagaidām nekāds, ne, nu kāda, pagaidām ir tāda tikai, kad ir inženieris. Viens no galvenajiem speciālistiem, kas tā viss šīs lidmašīnas ir. Čoms man un puika mācījās pie manīm braukt, iemācījās lielais Martins. Tagad mazais jau sāk gatavoties ar 50 braukā. Tā kā saistība ir tāda, no kaut kad jāpavizinās būs beidzot laikam šovasar ar šito dampīti skaisto. Šitais ir, jā, viens no tādiem rutākiem gaļas veikaliem ādažos, Jānis sauk, ādažu desu, darbnīca. Ļoti labi produkti un Jānis arī man atbalsta motoklubu ādažu un paši mani, tā kā viss mums notiek sadarbība ir ar lieliem uzņēmumiem. Un... Veikalā ir fantastiskā produkcija, desiņas un saldās maizītes, kas ir ļoti garšīgas, bet mēs sportisti arī ēdam loģiski ļoti, ļoti pareizi, mums jāmēģina ēst. Nu rīta jāsāk ar putrām būtu, tas būtu ieteicams. Es daudz ogļhidrātus lietoju makarons, bieži ļoti ēdu rīsus, griķus, kas ir loģiski vistas gaļiņa, salāti daudz, vitamīni. Līdz ar to, jo tu pareizi ēd, liela daļa jau no tā visu mums to arī sastādā, šī te pareizā pārtika. Neteikšu, kad es to ļoti, ļoti izpildu un dažreiz mēs loģiski arī kaut ko apēdam, kas
nav īpaši ieteicams un pareizs, bet mēs kā sportisti zinām, ka mēs daudz diezgan patērjam kalorijas, tā kā es aizēju noskriet, aizbraucu, uzbraucu riteni un man tas viss tiek izdzīts ārā. Tā kā tā. Pagaidām es palieku tīri pie saviem izostāru vitamīniem, kas man ir atbalstītāji. Viena no un ogļhidrāti ūdenim klāt bēru, viņas ir želejs, kas ir speciālās želejs, man pieņemsim Francijā 3 stundu krosos. Sāku no korāla kluba lietot lietas, kas man patiešām daudz palīdz, tas varbūt ir vairāk manām locītavām, manām traumām, nervu sistēmai galvai, lai sakārtotu korāla klubā ļoti labas lietiņas arī, ko es lietoju tagad. Nav tā, ka no rīta piecelies. Vienā rāvienā viss sagrūd iekšā un tev viss ir okei, okay. Tev treniņa laikā jālieto, tev pēc treniņa jālieto. Un tas ir vesels komplekss, ar ko mēs sportisti mākam salikt un izdarīt tā, lai mums viss ir kārtībā. Slepkavību Madonas pusē. Vīrietis savarējis uzbraucot pāri ceļam pārvilktai trosei. Kozlovskim Leonam ir cilvēki, kas brauc tikai pa trasi. Tie cilvēki, kas nopērk motociklus vienalga mājā, salkrastos, vienalga kur, viņš nav saistīts ar manīm. Un viņš izvēlās, kur viņš brauc, un tas jādara pašvaldības policijai. Ķeriet viņus un štrāfēt vai vienalko, bet negriežoties pie manīm, kad es izbraukāju Kadagas mežus. Es neesmu pats ar pa mežu ar moci brauc, es nezinu, cik gadus varbūt gribētos čilā kaut kad uzkāpt un aizbraukt, varbūt kādreiz ir aizbraukšu, bet ne, ja es traucēšu kādam. Un viņiem liekas, ka tas viss ir saistīts ar to baru, pieņemsim, kas mani cilvēki tur brauc, tā nav. Mēs nobraucam noteiktā trasē, salādējam motociklus busos un aizbraucam pa ceļu. Uz turien mēs neatbraucam. Un loģiski, kad iespējams, ka kādam nepatīk, kad kāds iet ar bērnu ratiņiem, un tagad viens ir krosnieki nesās, kas nevar pa trasi pabraukt, bet viņš ir krosnieku mauca pilnu. Bet nav, ir tā, nav jau arī, nu, kas viņam var to aizliegt it kā? Neviens jau nevar aizliegt. Nu, enduro motocikls viņam nopirkts, viņš ir diezgan paskaļš, nu, viņam ir, tas numurs ir, viņš nebrauc pa ceļu, viņš iebrauc mežā. Un sanāk, ka tā tanti iet un atkal viņai problēmas ir, jā, ka viņai cross moc viens brauc virsū. Nu, tā tas ir, un es to nemanam rīdī neatbalstu. Un jānomet ir gāzi, un lēnām jābraucam cilvēkam garām un brauc tālāk. Bet ir tādi, kas to nesaprot, kas pa trasi nevar pabraukt, bet viņš atļauj pa to ceļu, pa to dambi gādažos un nesās, un tur mammas iet ar bērniem, un uzreiz, kas lūdzu, ka cilvēki man zvan, jo, es jau, zin kā, tad sanāk, ka nevar saprast, kurš uz tevi veikalā riebīgi skatās, tāpēc, ka viņi varbūt doma ir, ka tas tikko kā es esmu bijis ar to moci, kas pabrauc garām. Bet es goda vārds reku šeit trasē brauc, un kur es jums netraucēju. Nu, tā kā, mani cilvēki arī to nedara, un tiem nav saistīti nevienām brīdī ar mani. Servītais numurs man nāk. Drušiņ viņš tāds pat nebija tā saplānots, jo tajos laikos jau 90. Gados neviens vēl baigi tā tiem cipariem nebija tā baigi maģiskie tie cipari mums, tāpēc, kad tu zini pats, ka mēs braucām ar čežetām motocikliem, tad vispār bija kaut kas nenormāls. Nu, tu vienkārši katru gonku dubuji pārkrāsot to numuru, viņš izskatījās briesmīgi. Tagad jau viss tas ir civilizēti un smuki tiek, ja numuru uzlikt un visi forši. Sabīdās man droši vien tāpēc ir, kad es 92. Gadā man viņš iekrīt kā numurs man sezonas. No 91. Gadu es vinnēju juniors un pie vīriem bija ot, laikam 7. Sanāca. Jo tur bija braukšana atsevišķi, bet kaut kādas satnesības nobrauc arī pie večiem, 125. Un tad 92. Gadā man sākās tāda straujāk izaugt. Un arī es vinnēju to Latvijas čempionātu. Līdz ar to tas sabīdās numurs manī aiznes tur visur, kur viņš aiznes, un tad vienu brīdi es nebraucu ar viņu, tāpēc, ka es braucu Polijā, tur man bija, laikam, katru sezonu tur bija pēc kluba vērtējumiem izdalīts numurs, tad es atbraucu 96. Gadā, tad vēl kaut kā cita laika sākās Eiropas pasaules čempionāti. Un tad no 2009. Gada
jā, atkal es atgriezos pie tā numura, pie septītā, tāpēc, kad es tā, kaut kādu brīžu bija, ka man bija kaut kāds neveiksmīgs sezonas, jo tur 2005. laikam 6. sevijas gads, kaut kāds neveiksmīgs, bet tādas otrās, trešās, ceturtās vietas un pirmās vietas tika pazaudētas, kaut kādas, nu, tur neveiksmīgs vai vēl kaut kas. Un tad tu zināk, sāc meklēt, nu, ko tu varbūt jāsmēc numurs, un it kā man viņš ir veiksmīgs. Es daudz vinnējis ar viņus, daudz es arī varbūt kādu laiku kaut kad zaudējis kaut ko pasaules čempionātā. Top 5 es iebraucis un jā, 73. Numuru, kad es nobraucu, man nebija nemaz tik labs tas rezultāts. 7. Numuru atkal es top 5 esmu un veterāni pasaules čempionāts. Jā. Tas, tāpēc arī tā viņš ir un 7. Septiņi, tas nav tāds, es nezinu, mans cipars, tas man patīk un es ar viņu braucu, un cik ilgi. Droši vien tā es arī pabeigšu savu, ar viņu šo numuru, es arī pabeigšu šo sportu, un viņš paliks droši vien kaut kur man plauktā, un kādam citam, jā, droši vien aizies kādam citam, bet savu karjeru es gribētu beigt šo numuru, negribētu zmainīt. Es domāju, ka viņš vēlksis laiku, kamēr varēs. Tu jau nav varianta. Kamēr varēs, kamēr būs atbalsts, kamēr viss būs, viņš to darīs. Nu jā, citādi jau nav ko, lai smukas skaipuls. Tad sapratāt, rekurīs stāsts par to, kad, cik ilgi. Mērķi ir turēt es laiku sev formā, uzturēt un varbūt mēģināt izspiest to limitu, cik ilgi es varu. Cik ilgi es varu īsti. Sev to pārbaudījumu, cik ilgi es varu to darīt. Tā ir tā dzīve, kas mūs aizvedīs kaut kur, cik tālu, cik es tālu vēl tikšu, ko tikšu, no kur. Tur, kur es esmu, tur es būšu. Bet nu, tātad to limitu savu mēģināt saprast, cik ilgi es vēl varēšu. Katram ir savs gadsimts, katram ir savs laiks, katram ir savu limiti. Es esmu apmierināts un mīlu šo sporta veidu vēl joprojām. Un tāds man ir motokross. Tātad, nu, īsumā, nu, es kaifoju no tā, ko es daru. Nu, vēl visiem, lai kaut kādu dzīves posmu viņi var darīt to patiešām, kas viņiem patīk, un viņi gūs patiešām baudu no tā. Šeit 1000 gabali pirmajā aplī. Es zinu, ka mēs motokrasā šeit 20 labi ietilpstam normāli. Smagākais pasākums, kurā es piedalījies viennozīmīgi. Varbūt ne fiziski tīri, arī, nu fiziski arī, bet tīri domāšanas ziņā galvu salikt un saprast, ka var aizbraukt līdz galam. Nepadodies nevienā brīdī. Notikums, ko tu noķer vienais gadā, un tāpēc es arī braucu, man jautā, kāpēc, kur ir tā bauda, tur mocīties. Nu, varbūt ne mocīties, pat neteikšu, ka bauda mocīties, bet tur tas kaifs, to adrenalīnu, ko es tur noķeru. Nu, man tas šogad saitaisīšies divi džeki līdzbraukt, un tad jau redzēsim, kādas viņiem būs emocijas pēc tās pirmās reizes, jo to pirmo reizi, iespējams, ka es neizbaudīju tā, tāpēc, kad es biju daudz, kas nezināms lietas, ko mēs nezinājām. Tad jau, tagad jau es braucu uz to pasākumu, jau daudz vairāk informācijas. Un es jau jūtos kā zinātājs, kas būs, kas nebūs tur. Nu, tā kā šeit ādažos es braucu un pie manīm tie, kas atbrauku, tie saprotu, ka šeit ir smagi. Un šeit tikai var uztrenēties, tur, lai tu aizbrauktu uz to pludmalu un uzbrauktu. Bet
Arī šīs smilšu trasa man smilts vienmēr ir patikušas un jūtos ļoti labi smiltīs. Un ja es vēl varu pabraukt, kā es tagad braucu, kā es teicu, tad es kādu laiciņu vēl kustēšos un braukšu. Un, kad es jutīšos, ka es palieku tizlis, ka es te nevaru es pabraukt galīgi, tad droši vien es metīšu mieru. Bet, nu, kad tas būs, to mēs redzēsim. Tā kā pienāks katram sava, pienāk katram savs laiks un savu dienu, tad jāsaka, viss pietiek ākstīties. Bet tagad jūtos labi. Un ko man vairāk teikt? Nu, jāturpina trenēties. Un 2. februārī 20. Gadā droši vien tiksimies atkal Francijā pludmalē. Uz Franciju, kad mēs braucām pirmo reizi, tas bija tāds labs pasākums. Aizbraucam, protams, viens neko nezin, tā gonka aiziet. Tie pārējie draugi, kas mums tur palīdzēja, tie aiziet uz tiem boksiem. Es, protams, ar Leonu paliku. Es tiem boksiem, viņš saka, te nav tie boksi. Es saku, kā nav? Nu nav, telti nozakt, kanas kaut kāds ir paņemts, visi paņemts. Boksis pārķurās otrā galā pludmalē 10 km tur papakaļ. Tā mēs neko, Leons, protams, ir trasē jau. Mēs neko neredzam, neko, visi tās kanas, visi tajā busā iekšā, kodā mašīnā iekšā, uz to otru galu. Cik es saprotu, kamēr mēs bijām brauguši, Leons jau bija bokstos iebraucis vienu reizi, laikam mūs neatradis vai atradis. Katrā ziņā tas bija tāds interesants pasākums priekš pirmās reizes un pilns tāds adrenalīna. Mēs tur braucām, darījām, salikām, beigās jau viss sanāca, viss bija labi. Un viss bija priecīgi, bet pēc tam mēs ilgšu atcerējāmies, kad tas bija vienkārši traki. Indonēzija uz pasaules čempionātu un sēdējām blakus zem jumta ar ledus kastēm apkrauts bija pasaules čempions Alessio Ciodi. Mēs viņam sēdējām blakus un mehāniķis Ervīns Skopāns, mēs trietā bijām. Un tad teiksim, nu, tāda sajūta, tāda ļoti interesanta, ka mēs esam vienā līmenī, zem vienas saules, zem vieniem 47 grādiem. Starpība tā, ka viens no tiem, kas sēž zem jumta, ir pasaules čempions, un viņam ir daudz ledus kasts riņķī, un mēs ar slapjām lupatiņām varam tikai slaucīties, jo nu, nav tās iespējas tādas. Tikt pie šīm ledus kastēm, tas ir palicis atmiņā, to neizdzēsīs nekad. Ir tāda, ka viņa rodās no, varbūt no tā, kad tu iekāp tāds ērkuls Normunds, tāds Cīravas laika PSRS motokras padomju zvaigzni, kas bija tāds. Un viņš man ir izaudzinājis un audzinājis tajos laikos, kas bija jaunieci 18-20 gadu, kad man bija, kas bija Cīravā ārprāts, tas bija Norči Ieraugi, mēs visi gājām liekum, ka tikai viņš neliek kaut ko izdarīt, jo bija kaut arī tu esi tur it kā Latvijas čempionātājs bija tajā laikā pirmais, un viņš man pasauc. Nomazgā Ikarus. Tu plikšķini acis un domā, kāpēc man? Kāpēc man? Es esmu pirmais Latvijā. Viņš saka, tev ir jautājumi, nomazgā Ikarus. Un tu mazgā tu Ikarus un domā, kas ir jādara, lai viņi nemazgā. Beigās tu saprot, kas ir jādara. Norča maliņa kasti jānopērk. Un tu izdomā. Un es saku, Norča, viņš saka, kāpēc uzreiz nesāki ar to? Tas ir vienkārši, viņš tev iemāca arī tādas niancītes, ar ko tu var tikt cauri. It kā tu sāc mazgāt autobusu, bet tev no laika tu izdarīt. Tad izdomā, kā, lai tu tiktu vaļā no tā, nopērc aliņu kastu viņam, nu pieņemsim, tas tāds sīku, viņš aizvēlas, nopērc aliņu kastu. Viss, nu tagad tu esi izdomājis, kā tikt vaļā no tā, tā tev bija jāmazgā. Un tad viņš iekāpa aizpatē pie viņam autobusā, tagad vēl šogad, 19. gadā, 2019.
Viņš apķer mani un saka, kā es tevi mīlu. Un tad rodās tā motivācija varbūt darīt to, ko tu dari visu laiku, jo kādam tas nenormāli tomēr vēl patīk visu laiku, tas, ko tu dari. Un viņš seko līdz man, loģiski Paulam, un vēl tur saviem medniekiem, kur viņš medībās iet. Viņš saka, es seko līdz tikai tiem cilvēkiem. Un tāpēc, ka tu esi no tiem laikiem, loģiski paustājot jaunais Džeks, kas vienkārši visu gan jau, kad apdzīs un visu izdarīs. Viņš saka, bet tevi es, tu esi mans, ko esi saudzinājis un izaudzinājis. Un tur ir tā motivācija, ka vismaz kaut vai piņemsim vienam, nu tas tikai viens. Un viņš nekā pārā no autobusa man, viņš saka, brauc pie maniem ciemos, davai. Un es jūtu, ka man jābrauc mājām, un zin kā, tu īsti viņš bišķi ierāvs. No, viņš saka, es kaifoju vēl no tā, ko tu dari. Un tad vēl te ir tā motivācija, ka tu kādam vēl joprojām tas patīk, ko tu dari. Un tad tu var atrast to motivāciju, aiziet paskriet, aiziet izdarīt to, kas tev jādara. Un tu zini, ka tu atbrauks uz aizpratni, un tev būs cilvēki riņķī kaut kādi, kas novērtē to, ko tu dari. Vēl joprojām loģiski ne jau vairs nevienās par MX1 klasi. Tu savāk lasē tev 45 gadniekos, kā es jau teicu, nu tātad šeit, šajā Lietuvā, Latvijā, Igaunijā, arī Krievijā gan jau, kad tu esi tā zvaigznīte. Nu, ja cilvēks man nosauc par zvaigznīte, tad tur viņi es esmu, bet kā es teicu, katrs savā amatā ir zvaigznīte. Un pie tā arī turamies. Nu. Boys walking down the road. A road that brings new hope to some. To fight the ray of light and the magic purpose. Don't look down. Don't look down. Just when you think that it's all over. When you stop to see the sun, hey, he will reach from the darkness for oh, it's all begun, all begun. Sun, hey, he will reach from
ir viens no tiem, kuru droši vien vismaz tā motokrosa pasaule atcerēsies viņu kā nu, skaļa vai piezemēta, bet nu, kā dzels cilvēku, kas tiešām ir sastāvējis no naglām un bleķiem un skrūvēm. Lai viņš iet uz priekšu tāpatās, kā viņš ir gājis visu šos motokrosa gadus, ko viņš ir sasniedzis. Viņam ir vēl viens tās nesasniegts mērķis, es tā domāju, ka viņam kaut kur dziļi iekšā viņš sēž. Tas ir pasaules čempions veterānos. To viņam novēlēšu, lai viņš kādreiz to sasniedz. Novēlu vēl joprojām atrast to dzīvē motivāciju, lai turpinātu braukt. Un tajās sacensībās, kur viņš Letukei ir pieteicies, nu, ir jābūt raksturam, lai vispār uzdrošinātos viņās startēt. Būt tikpat vai būt fanātiskam palikt, kāds viņš ir. Mazāk gaugt es jau novēlu, lai viņš tik gauz tajā neiedziļinās, vairāk tur šeit veltīt ģimenei laiku. Novēlu arī Leonam padomāt, jo dzīve ir viena. Un viņi nodzīvo tikai vienā šaurā prizmā, nu tā varbūt, ka nav tas labākais. Ar Vairu mēs satikāmies 94. Gada rudenī. Ļoti liela loma loģiski manā dzīvē viņai ir. Bez viņas droši vien es iespējams, ka nebūtu tik daudz sasniedzis. Pilnīgi iespējams, jā, jo bija brīži, kad es biju salūzis, ļoti salūzis. Vairu man vienmēr paliks sīviet, kas sāka ar manīm visu šo ceļu, savu ceļu un palīdzēja man ļoti daudz un paldies viņai. Pateikt loģiski lielo paldies Andrim Kalniņam, kas ir mans pirmais treneris no 89. līdz 94. Gadam Cīravas laika. Varētu teikt Krustēvs, kas mani ievedā pasaules čempionātā. Jānis Kempels, paldies tev, Jāni. Tas bija fantastisks laiks. Ko, nu, es joprojām nevaru aizmirst. Paldies jums, ka jūs vēl esat kopā ar manīm, un es domāju, ka kaut kādas gadiņas jau vēl pakustēsimies, pabrauksim, un tad jau redzēs, kad es teikšu, kad man pietiek. Created by Artworks.